apstiprināt šo te pozīciju, es varu noinformēt komisiju, ka šīs te pozīcijas, tātad Eiropas Savienības prezidents, Eiropas augstais pārstāvis un arī ģenerāls sekretārs, tie ir tie augstie amati, par ko ir jāpieņem lēmums Eiropadomē. Tāds galējais kandidāts saraksts uz šo brīdi nav pieejams. Kaut gan ir visai daudzi kandidāti jau minēti gan no dalību valstīm, gan arī preses slējās. Eiropas Savienības prezidenta kandidāti ir kādi 11, augstā pārstāva kandidāti ir kādi 10 minēti. Galvenais mērķis šo te kandidātu atlasē un izvēlē, ko nosaka arī Lisabonas līgums, ir panākt vienotāk Eiropas Savienības darbību ārējā politikā, gan arī lēmumu pieņemšanā pašā Eiropas Savienības iekšienē. Nu, reālā situācija ir tā, ka tur tiešām turpinās Zviedrijas politiskās konsultācijas ar dalību valstīm un faktiski lēmums tiks pieņemts pašā Eiropadomē. Mēs uzskatām, ka Vēberis kundze ir starp spēcīgākajiem kandidātiem, kādi ir minēti uz Eiropas Padomes prezidenta amatu. Kandidāti ir tiešām ļoti spēcīgi. Un faktiski neraugoties uz to, ka tiešām presē minētie favorīti tiek izcelti vai it kā nolikt otrā plānā, es gribētu teikt, ka visi minētie kandidāti joprojām ir kā reāli kandidāti. Tas vai premjerministrs Dombrovskis pirms šī lēmuma, pirms publiskošanas kandidātas vai bija kādas konsultācijas vai zināms par konsultācijām vismaz Baltijas valsts starpā? Ja? Vai es pieņemu, ka ļoti būtisks būs partnerības un atbalsta jautājums Eiropadomē, tātad izvirzot kādu, nešauboties par mūsu kandidatūras piemērotību, ja? Izvirzot kādu kandidatūru ļoti svarīgi iepriekš zinot, vai ir šī partnerība, pat ja tā nav Baltijas valsts starpā, varbūt ar kādām citām valstīm.